can't say Magon's space force is native to your stars, but my remountain. Dienā ir saņemts komunālo pakalpojumu nodeves vadītājs 11. aprīļa iesniegums par finansējuma paredzēšanu pašvaldības budžetā Aglonas pirmskolas izglītības iestādes un Aglonas novadas ēkas katlu māju remonta darbiem. Tas ir saistīts ar darba vides iekšējās uzraudzības ziņojumu, kurā norādīti veicamie darbi sakarā ar neatbilstībām katlu mājā. Ir sastādīta kalme, ko sastādījis būvniecības inspektors Igors Kuba. Tā jau sastādīta 18. gadā un tad pēc 18. gada tirgus cenām, tāpēc iespējamas varbūt nelielas izmaiņas. Un tādēļ ir paredzēta šī aptuvenā summa nedaudz lielāka nekā kalme 14 tūkstoši kopā tādā. Un lēma projekts ir paredzēt pašvaldības 2019. gada budžetā līdzekļus 14 tūkstoši apmērā Aglonas pirmskolas izglītības iestādes un Aglonas novadas ēkas katlu māju remonta darbiem. Izdevuma cēlonis ir pielikumā. Un attiecīgi tā tad būs jāveic vai nu iepirkuma procedūra vai tirgus izpēte par remonta darbu veikšanu. Izskatās, ka drīzāk varam iepirkums būs. Jautājums, šī summa jau ir paredzēta budžetā, vai? Šī summa nav paredzēta budžetā. No, no kurienes mēs ņemsim tad šos līdzekļus? Vienīgi pie dividendžu sadalīs. Jā, kad būs sadalīta dividendes. Jā. Skaidrs. Un tad nākošais jautājums. Šīs problēmas pastāv tikai vienā katlu mājā. Pārējās katlu mājās ir apsekotas? Te ir par divām runa, par pirmskolas izglītības iestādi un par domas ēkas katlu mājās. Pārējās katlu mājās ir apsekotas? Visas katlu mājās nav apsekotas šobrīd. Aizrādījumus uzrakstīja tieši par šiem katlu mājām. Kas tur ir iepriekš? Mēs gaidīsim, ka aizrādījumus uzrakstīt, vai apsekosim visas katlu mājās un paši konstatēsim tos trūkumus, lai atbilstu ministra kabineta noteikumiem visas mūsu katlu mājas, ne tikai šīs. Varbūt lietderīgi apsakot visas ir. Joši vien. Ka būtu lietderīgi. Nu jā, kāpēc gan ne. Varbūt bija apsakotas, nebija tā? Saka ne. Aprīlī, zinu, kā oktobra mēnesī, kas aizsardzības no speciālistiem tika uzlīts par pienākumu. Vai tikai šīm apsakot? Tad jau šis jautājums tā saprotu no pagājušā gadā nogales. Vēl jautājumi. Jautājumi nav, tad varam virzīt domas sēdi, kas par